Labrīt, rādījām arī klausītāji. Šeit kopā ar jums stundijā priesteris Pēteris pie pults Māris, un mums ir ciemiņš. Mums ir ciemiņš Rīgas Lutera draudzes mācītājs Induls Paičs. Labrīt. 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 Ir tāda interesanta sajūta būt kopā ar jums šeit studijā, jo katru rītu, kad mēs ar Māri ejam savā kabinetā, mēs redzam Rīgas Lutera draudzi un vienmēr saule, kas austē šīs baznīcas, un ir prieks jūs redzēt šeit, ka mēs kā gan arī izvēja kaimiņi, nu labi, mums šķir dzelzceļš, bet tepat arī tilds blakām, tad mēs beidzot satiekamies un varam iepazīties. Un atgādinu radio klausītājiem, ka šis raidījums ir veltīts, ir īpaši veltījums šai Kristiešu vienotības nedēļai, kad mēs īpašā veidā iepazīstamies ar citu konfesiju pārstāvjiem, aicinot viņus pašus šeit uz radio studiju un tad arī uzzinot, ko viņi, kam viņi tic un ko viņi vēlās pateikt mums un tiešām, lai mēs varētu tuvāk iepazīstot viens otru, būt bez aizspriedumiem viens par otru un labāk pazīstot viens otru arī būt tādā kvalitatīvākā dialogā savā starpā. Un jūs varat iesaistīties šajā sarunā, rakstot īziņas uz tālruņa numuru 266-77-272. Tās šeit studijā nolasīs Māris. Māri. Savus jautājumus varat sūtīt arī e-pasta veidā, rakstiet uz radio@rml.lv. Paldies Mārim, jā, un atgādināšu tad arī šo Jēzus lūkšanu, ko viņš ir lūdzies īsi pirms savas nāves kopā ar mācekļiem, kad viņš bija pēdējo vakariņu istabā no Jāņa evaņģēlija 17. Nodaļas. Bet ne par viņiem vienes lūdzu, bet arī par tiem, kas caur viņu vārdiem man ticēs. Lai visi ir viens, itin kā tu tēvs manī un es tevī, lai arī viņi ir mūsos, lai pasaule ticētu, ka tu mani esi sūtījis. Un to skaidrību, ko tu man esi devis, es esmu devis viņiem, lai viņi ir viens, tāpat kā mēs esam viens, es viņos un tu manī, ka viņi ir pilnīgi viens, lai pasauli atzīst, ka tu esi mani sūtījis un viņus esi mīlējis, tāpat kā tu mani esi mīlējis. Un jā, šāda ir Jēzus lūkšana, kas ir viņa sirdī un kuru mēs cenšamies tad arī, uz kuru mēs cenšamies atsaukties. Un tāpēc arī mēs esam uzaicinājuši jūs, Induli, šeit. Un varbūt jūs varat pastāstīt par sevi, kā jūs nonācāt pie Jēzus un kas bija tas jūsu ceļš. Jā, nu vispirms es gribētu pateikt milzīgi paldies jums par šo aicinājumu. Mēs tiešām esam kaimiņi un man ir tāds īpašs gandarījums, ka kaimiņos, jūs zināt, ja tur ievācas kādi labi cilvēki, kas dara labas lietas, tad arī pašam ir tāda labāka sajūta. Un līdzīgi man ir sajūta arī par šo radio un par šo ieceri. Man ļoti patīk tas arī jūsu moto patvērums Dievā. Es domāju, tas ir, kas mums visiem ir ļoti vajadzīgs. Un ja tas izdodas un ja ir kāda cilvēka, kas tajā ieguldi savu sirdi, tad es domāju, tas ļoti daudziem ir par svētību. Tā kā tiešām paldies un paldies par šo uzdrošināšanos un vēlēšanos šajā nedēļā runāt par dažādām konfesijām un dažādiem skatījumiem. Mans ceļš pie Dieva savā ziņā arī sākās šeit pat, proti šai pašā Lutera baznīcā, kurā šobrīd es esmu mācītājs, es esmu arī iesvētīts. Un tajā es esmu arī guvis savus pirmos impulsus no tobrīdējā mācītāja Jura Rubeņa, par kuru es tikai atceros to, ka es divas vai pat trīs reizes kopumā esmu noklausījies viņa iesvētas kursu. Pirmo reizi tāpēc, ka to vajadzēja, un pārējās reizes tāpēc, ka man vienkārši ļoti gribējās to visu tā līdz galam saprast. Un es domāju, tas arī bija tas galvenais impulss. Būtībā es esmu nācis no ģimenes, kurā ticība Dievam bija vienmēr klātesoša, bet varbūt ne pārāk redzama. Taču kaut kādā brīdī, proti pārnākot no Ogres šeit uz Rīgu, jaunā vietā, jaunā pilsētā, tas bija tāds pamudinājums kaut kā arī šos garīgos jautājumus risināt. Un neapšaubām manā dzīvē izšķiroša ir bijusi šī te personisko piemēru lieta, kad ir bijuši cilvēki, kuri man ir uzrunājuši, kuri man ir likušies ļoti aizraujoši, interesanti, tādi, kas pamodina manī daudzas lietas. Un tā es sāku nākt uz šo Lutera baznīcu, un pēc tam jau, kā loģisks nākamais solis bija tas, ka man gribējās vēl vairāk par to uzzināt, es sāku studēt teoloģiju,
pat bez, varbūt, pirmā brīdī tādas ļoti lielas pretenzijas uz to, ka es būšu mācītājs, bet drīzāk tā ļaujoties tam procesam. Un savukārt, tad, kad jau es biju studējis kādu brīdi, tad es sapratu, ka pavisam noteikti tas būtu nepareizi, ka visu to, ko Dievs man ir devis, es neliktu lietā. Un tā tas ir diezgan organiskā veidā mani aizvedis līdz tam, ka es atceros pirmos prediķi, kā tobrīd vēl evaņģēlists, patiesībā es pat vēl nebija īsti evaņģēlists, kā tāds teoloģijas students, es sacīju vienā no ceturtdienām šeit pat Lutera baznīcā, nu jau diezgan tālajā 96. Gadā, kas ir pilnīgi neticami, gandrīz 20 gadi šogad būs, kopš es to daru. Tā kā tas ir tāds liels Dieva svētības laiks, un man tas ir bijis ļoti pakāpenisks ceļš, kurā es atklāju aizvien kaut ko jaunu, un esmu ļoti pateicīgs par to. Un kas bija tas pamudinājums, ka ir jāiet tās iesvētas mācības? Nu, kā jūs sacījāt, tas bija, man jāsaka, godīgi. Ja mēs esam pavisam godīgi, tad pamudinājums bija mana vecmāmiņa, kura droši vien bija mazliet uztraukta par to, ka es tagad esmu nonācis lielā pilsētā, un kas nu ar viņas mazdēliņu būs. Un tad viņa teica, nu, tev vajadzētu šito lietu sakārtot. Un tad es atceros, ka mēs atnācām pie mācītāja Rubeņa, un es vēl tagad atceros, kā droši vien daudz cilvēku to ir darījuši, mēs viņam teicām, nu, ka vajadzētu to izdarīt. Viņš teica, nu, iesvētas mācība ir sākusies, tur pirmās nodarbības jau ir garām, bet, nu, ja jūs ļoti gribat, jūs varat tad pievienoties un pēc tam noklausīt tās pārējās un tā. Es biju tāds tipisks cilvēks, kurš nāk uz kaut ko, ko viņš īsti līdz galam nesaprot, un varbūt tajā brīdī man pat likās, nu, kā tā savā ziņā kā ātrāk to izdarīt, vai ne? Un tieši tas process, kurā tu par šīm lietām sāc domāt, bija tas, kas man ļoti aizrāva. Ja? Un kopš tā mirkļa es esmu fascinēts no tās intelektuālās tai skaitā, bet, protams, arī emocionālās milzīgās bagātības, ko satura kristīgā teoloģija, ko satura kristīgā vēsts. Un kopš tā mirkļa man tas viss ir licies pats interesantākais temats, kāds vien ir iespējams. Jā, un paldies, ka jūs dalaties ar šīm savām zināšanām un teoloģiskajiem pētījumiem. Jūs paskatījies, ka, piemēram, mājaslapā SoundCloud var atrast veselu litāniju ar jūsu sprediķiem un konferencēm, un varbūt cilvēki, kur cilvēki var ikdienā jūs dzirdēt kaut kādās konferencēs vai kaut kādi īpaši kursi, kas notiek Lutera draudzē? Nu, Lutera draudzē tā tad mums ir, nu, protams, 4 dievkalpojumi nedēļā, 4. sestdien un svētdien 2. Mums ir arī iesvētas mācība praktiski katru nedēļu, kādi 3 kursi gada laikā pilni notiek, un tas ir otrdienās, un savukārt trešdienās mums ir tāds pasākums, ko mēs saucam par meditācijas vakaru, kas faktiski nozīmē to, ka tā ir lekcija par kādu garīgās dzīves tēmu, ar iespēju uzdot vēl jautājumus, un mēs noslēdzam ar tādu klusas lūkšanas laiku, kurā mēs tad vēlreiz piedzīvojam Dievu klātbūtni. Un es domāju, ka tie jūs pieminētie ieraksti galvenokārt ir nākuši no turienes, tātad no šiem te regulārajiem meditāciju vakariem, regulārajām arī iesvētas mācībām un dievkalpojumiem, jo mēs esam tā piedzīvojuši, ka patiešām, nu, ir jāizmanto tās mūsdienu tehnoloģijas, un te man atkal gribas paslavēt jūs par to darbu, ko jūs darat, jo es domāju, kas tad bija baznīca un kancela savā laikā, ja? Līdzās tam, ka mēs, protams, piedzīvojam tajā visā Dieva klātbūtni un svinam svēto vakarēdienu. Baznīca bija arī vieta, kur cilvēki brauca, nāca, lai kaut ko dzirdētu, lai kaut ko uzzinātu. Tas bija, nu, mēdīs, ja? Tādā nozīmē, ka veids, kā es varu piedzīvot, dzirdēt kaut ko, piedalīties iekš kaut kā, ir, ka es vienkārši atnāku uz baznīcu, vai ne? Un pat cik es nevaru aizbraukt līdz otram pasaules galam, tad tai baznīcai jābūt ir tūmā un viņām ir jābūt daudzām. Bet, nu, mūsdienās tas būtu apmēram tas pats, kas mēs atteiktos no kaut kādiem mūzikas ierakstiem, un mēs teiktu, nē, ir jāklausās tikai tiešajā, tad, kad tu esi klāt pie tā mūziķa, vai ne? Un, protams, ka, ja mēs varam izmantot šīs te tehnoloģijas, tas ir ļoti nozīmīgi, jo cilvēkiem, kā mēs to novērojām, dzīvē tās tēmas, kas viņiem kļūst aktuālas, nu, viņas jau nevienmēr tā 100% sakrīt ar to, ko varbūt tieši tanī brīdī tur mācītājs vai kāds cits ir sagatavojis. Ja, piemēram, tieksim, šajā brīdī man ir kāds sēru periods, tad es gribētu tieši par to kaut ko uzzināt, vai ne? Bet, ja mācītājs tajā dienā runā par kādu pavisam citu tēmu, nu, protams, ar Dievu žēlstību es sadzirdu vienalga kaut ko priekš sevis, bet kaut kādā ziņā es gribu par šo tematiku. Un tā mēs nonācām pie domas, ka ir nepieciešams veidot šo mediatēku, kā mēs viņu saucam,
kur cilvēks tā tad var, pirmkārt, ja viņš arī nav varējis fiziski būt klāt, tomēr būt klāt. Un otrkārt, ka viņš var izvēlēties un atrast tieši to, kas viņam ir vajadzīgs un kas viņu uzrunā. Tā kā es domāju, abas divas šīs formas, gan radio forma, kur tu esi tiešām patvēries Dievā un tu pieņem to, kas tev tiek dots tanī brīdī, tas arī ir ļoti laba garīga praksa, ka tu tā ļaujies tam procesam. Gan arī tas, ka tu vari izvēlēties un fokusēties uz konkrētām lietām un avotiem. Es domāju, abas divas šīs formas mūsdien cilvēkam ir ļoti vajadzīgas, jo Kristus galu galā mums gāja, viņš mums sacīja, ejiet un pasludiniet evaņģēliju. Viņš mums neteica kā. Viņš neteica, ka jums ir tas jādara tādos un tādos veidos. Viņš teica, dariet visu, lai cilvēki varētu dzirdēt, lai viņi varētu saprast, lai viņi varētu caur to kaut ko piedzīvot. Paldies! Atgādinu radio klausītājiem, ka par mums šeit studijā ir Rīgas Lutera draudzes mācītājs Induls Paičs, un jūs varat iesaistīties šajā sarunā rakstot īziņas uz tālruņa numuru 266-77-272, bet tagad noklausīsimies kādu dziesmu, pēc kuras turpināsim šo sarunu. Slāvās, lai kungs mūsu dievā ir slāvās! Lai ir slavēts tas kungs šeit, Radio Marija Latvija ēterā, kopā ar jums priesteris Pēteris, Māris un Rīgas Lutera draudzes mācītājs Induls Paičs. Un šodien mēs uzdodam jautājumus par luterāņiem luterānim. Man es tagad citēju kopš otrdienas tāda mīļa frāze, ko mums pateica baptistu mācītājs Edgars Mažis, ka viņiem esot, nezinu, 19. 20. Gadsimtā esot bijis buklets, kas tie tādi baptisti un ko viņi grib. Un tā mēs tagad uzdodam jautājumu, kas tie tādi luterāņi un ko viņi grib. Un atgādinu klausītājiem, ka jūs varat iesaistīties šajā sarunā uzdodot jautājumus, rakstot īsiņu veidā uz tālruņa numuru 266-77-272
Un Māris mums ziņo, ka mums ir jau jautājumi. Jā, īziņas veidā esam saņēmuši jautājumu no kāda klausītāja vai klausītājas. Lūgums izskaidrot, kāda ir izpratne par dievgaldu jeb svēto vakarēdienu luteriskajā baznīcā. Jā, paldies, brīnišķīgs un svarīgs jautājums, jo dievgalds un svētais vakarēdienas visiem kristiešiem ir bijis ļoti nozīmīgs un ir nozīmīgs. Luteriskā izpratne ir tāda, ka vakarēdienu laikā mēs piedzīvojam patiesu, reālu, īstu sastapšanos ar Kristus klātbūtni, viņa miesu un viņa asinīm, kurus mēs saņemam zem maizes un vīna zīmes. Un, lai mēs saprastu luterisko pozīciju, mums vienmēr ir jāatcerās, ka tā tad ir divi, varbūt tādi mazliet ekstrēmi viedokļi. Viens saka, ka svētais vakarēdienas nozīmē to, ka mēs tādā ļoti tiešā, fiziskā veidā to darām, un otrs ekstrēms saka, ka mēs to darām simboliski, mēs to darām tikai nu, tā atceroties kaut ko. Un luterāņi saka, ka tas, kas notiek svētajā vakarēdienā, ir, ka no vienas puses, jā, mēs piedalāmies pie kunga mielasta, mēs ēdam šo maizi, mēs dzeram no šī biķera, bet ēdot un dzerot, mēs saņemam viņa reālo miesu un asins. Mēs tātad neuzskatām, ka tas ir simbolisks mielasts, bet mēs uzskatām, ka tā ir pavisam reāla sastapšanās. Un es domāju, šeit iezīmējis tas, kas luterisms ir arī tādā lielā vēsturiskā griezumā, ko varbūt ir vērts arī šajā brīdī un šajā vietā īpaši izcelt un pieminēt, proti, ka luterisms jau nav nekas cits, kas reformēta rietumu kristietība, ja? Reformētas katolicisms. Proti, tas mērķis nav bijis tāds, ka tagad visu iepriekšējo tradīciju kaut kā atcelt, mainīt un noņemt nost, bet taisn otrādi vienkārši atrast vēlreiz, kas tad ir tie galvenie pieturspunkti tajā visā. Un liekot šo akcentu, tad varbūt tiešām pārdomāt, kas ir tie veidi un formas, kā mēs varam vislabāk izskaidrot kaut kādas lietas, kā mēs varam vislabāk cilvēkiem palīdzēt to būtisko saturu piedzīvot. Tā kā es sacītu, ka dievgalda izpratnē atšķirības, protams, pastāv, bet viņas nav tādas, ka luterāņi uzskatītu, ka tas ir simboliski, un kā kāda cita uzskatītu, ka tas ir daudz reālāk. Jā, varbūt tad par to vēsturi runājot, kas tad ir tas, kas reformācijai likās tas būtiskākais un svarīgākais, ko jā, tad izcelt, un jūs tikko minējāt, ka tika izmeklēta šī sirdsapziņa, kas tad mums ir tas svarīgākais? Jā, es sacītu vienkāršu lietu, proti, ka to jau visi mēs droši vien arī zinām, un arī luterāņi to ļoti labi zina pie sevis, ka ticības dzīvē mēs bieži vien pieņemam un paņemam sev līdzi visādas tādas labas lietas, atradumus, ko mēs esam atraduši priekš sevis, kā noderīgus, kā vajadzīgus. Un kādreiz mēs tad varam vērot, ka cilvēka ticības dzīvē tie atradumi, tās atsevišķās lietas, viņas ir ļoti daudzas. Teiksim, kādas atsevišķas lūkšana formas, kādi teiksim, veidi, kā savu garīgumu kopt un tā tālāk. Bet luteriskā reformācija sākās no tādas sajūtas, ka mums ir vienmēr vēlreiz un vēlreiz jāsaprot, kas tad ir tie centrālie punkti, uz kuriem mēs stāvam. Un es atgādināšu, ka luterisms gan Vācijā, gan vēlāk arī Livonijā, kas starp citu bija viena no pirmajām vietām, kur, teiksim, reformācija izplatījās ārpus Vācijas. Man liekas, ka Rīga ir pat pirmā jā, pilsēta. Jā, jā, tieši tā, vai ne, teiksim, tas ir pilnīgi abrīnojami, jā, ne, un mēs varam savā akademiskajā bibliotēkā atrast Lutera personiski rakstītu vēstuli rīdziniekiem, jā, tā kā tas bija tāds īpašs mirklis arī priekš viņa. Bet mēs atcerēsimies, ka šī reformācija izplatījās galvenokārt pilsētās, tātad tieši intelektuālajā vidē, kur cilvēkiem bija šīs alkas kaut kādā jaunā varbūt veidā saprast, ko nozīmē mūsu ticība un kā viņi saistās ar mūsu identitāti, ar to, kas mēs esam un tam līdzīgi. Un es domāju, ka šeit ir tas galvenais akcents viens vienīgs, proti, ka mēs ticam un apliecinam, ka evaņģēlī būtība ir tā absolūtā Dieva žēlastība, ko mēs saņemam, un šī absolūtā žēlastība nav atkarīga no mūsu kaut kādiem nopelniem darbiem, bet viņa ir vienkārši tīra dāvana, kuru mēs pieņemam ticībā, un tieši tāpēc, ka mēs uzticamies šai žēlastībai un Dieva mīlestībai, kas ir uz mums, mēs tad varam sākt darīt daudzas labas lietas.
Un kad es to šādi pasaku, es pieņemu, ka ļoti maz būtu kristiešu visās konfesijās šobrīd pasaulē, kurie nevarētu piekrist šādiem formulējumiem. Un es domāju, tas ir tas, ko mums ir jāatcerās un jāsaprot tagad jau 500 gadus pēc reformācijas. Proti, ka tie jautājumi, kas toreiz tur bija ļoti akūti un kas radīja ļoti liels iekšējas pretestības baznīcā un, jā, diemžēl šķelšanos, ka tie jautājumi ne tikai tagad ir radījuši jaunu konfesiju vai kaut kādu atzaru šajā rietumkristietībā, bet viņi ir ļoti ietekmējuši visu rietumkristietību. Jo, jūs saprotat, nu tā, ka mēs nonākam krīzē, un varbūt tā krīze, diemžēl, mūsu attiecības mazliet pabojā, es domāju, ka jebkurā gadījumā ietekmēts ir abas puses. Un tieši tas ir iemesls, kādēļ mēs varam šeit sēdēt pie viena galda un sacīt, ka mēs esam kopā kristiešu vienotības nedēļā. Es domāju tieši tāpēc, ka mēs visi esam auguši šajā izpratnē un šajā izjūtā, arī taiskaitā luterāņi, par to, kas tad ir šis būtiskais. Un mūsu lielais kārdinājums ir savukārt nepieķerties, vai pieķerties, kārdinājums ir pieķerties kaut kādiem konkrētām formulām, kuras mums tad liekas, ka tās ir tās absolūtās patiesās. Bet atšķir šo būtisko saturu no tā, kas ir klāt pielikts un kas katram var būt atšķirīgs. Lūk, tas ir tas centrālais punkts, es domāju, par ko bija reformācija. Nā, jūs minējāt, ka tie ir gandrīz 500 gadi, atgādināšu klausītājiem, ka reformācija notika 1517. gadā, es esmu pareizs. Taisnība, jā. Tad 17. Gadā luterāņi droši vien kaut kā īpaši vēlēsies pieminēt šo notikumu. Tā ir taisnība, jo no 500 gadi, tas ir tāds liktenīgs cipars, baznīcas vēsturē vienmēr bijis, arī simboliski runājot, jo arī aizvadītajos gadsimtos, diemžēl, ik pa 500 gadiem ir notikusi kaut kāda šķelšanās baznīcas iekšienē, jā. Pirmie 500 gadi pagāja, kamēr atdalījās semītiskās baznīcas no Grieķu romiešu baznīcas, kur, teiksim, ortodoksālā kristietība mēģināja saprast, kas tad ir Kristus un trīsvienība, un tad apmēram 500 gados tas tika noformulēts tā līdz galam. Otrais pieturs punkts ir 1054. Gads, kad sašķiļās Grieķu un Romas baznīca, un savukārt vēl pēc 500 gadiem ir reformācija, jā, 1517. Gads, un tagad mums ir atkal 500 gadi, un es domāju, tas ir tas liktenīgais, par ko mēs esam aicināti šobrīd arī lūgt šajā nedēļā. Vai šie 500 gadi novedīs mūs pie tā, ka mēs turpināsim šķelties, vai varbūt mēs varam lūgt par to, ka mēs sākam kaut kā savādāk to šķelšanos aptvert. Un luterāņu vidē, gan Pasaules luterāņu federācijas līmenī, kas apkopo lielāko daļu luterāņu, gan arī mūsu baznīcas līmenī, protams, 500 gada jubilēji, nu tā ir tāda ļoti liela lieta. Bet visiem tādiem godīgiem kristiešiem, nu tieši tas ir tas jautājums, nu, vai tā ir jubilē, ko svinēt? Nu, tādā nozīmē, kā mēs varam svinēt to, ka mēs esam sastrīdējušies vai palikuši katrs savās pozīcijās. Mēs varam drīzāk šīs svinības pārvēst par kaut ko pozitīvu. Un es domāju, gatavojoties tam, notiek gan teoloģiskas diskusijas un mēģinājumi kaut kā varbūt nonākt pie atkal kādiem jauniem formulējumiem un atdzīvināt mazliet ekumenisko procesu, kas dažās vietās un līmeņos mazliet ir piedzīvot tādu atsalumu. Vai arī varbūt mēs varam vienkārši kaut kā koncentrējoties uz šo kristietības būtisko saturu tieši tajā sastapties. Un man liekas, tas ir tas labākais, ko mēs varam darīt. Mēs varam sacīt tā, ka tad, kad mēs dodam atbildes uz jautājumiem, tās atbildes vienmēr atšķirās, un tas būtu jocīgi, ja viņš neatšķirtos. Un atbildes mūs var ļoti sašķelt, bet tie jautājumi mūs vieno. Un tā būtu mana cerība, ka mēs varētu saprast, ka mēs esam kristieši nevis tāpēc, un nevis tādā nozīmē, ka mēs tagad zinām pareizās atbildes, bet ka mēs esam kristieši tādā nozīmē, ka mēs visi mācamies no Kristus. Un mēs sēžam pie viena galda, un šis ir viens un tas pats jautājums. Un ja tu kaut ko esi sapratis, es ļoti labprāt klausos, jo tas palīdz man saprast. Un ja es esmu kaut ko satvērs, ko man liekas, kas ir svarīgi, es līdzdalu ar tevi. Bet mēs saprotam, ka mēs esam abi divi mācekļi, un viens ir mūsu kungs, un viens ir mūsu skolotājs. Un akcentēt šo kopīgo jautājumu, tas būtu ļoti svarīgi. Šeit Latvijā, protams, ir dažādas idejas, mums baznīcas līmenī par to tiek domāts, droši vien būs kādas konferences, ir visādi projekti saistīti ar šo lietu, varbūt viena no tādām lietām, ko es esmu dzirdējis, ka ir cilvēki entuziasti, kas gribētu izveidot baznīcas muzeju uz to brīdi,
Tā tad idejas netrūkst, un nu, redzēsim, protams, kā tas viss veidosies, bet jā, skaitlis ir ļoti zīmīgs, un man tiešām gribētos ļoti lūgt, lai debesu Tēvs mūs sargā no tā, ka mēs turpinam to iestaigāto taciņu, ka ik pa 500 gadiem mēs kaut kā tur atkal sašķiļamies, piemēram, nezinu, par konservatīvo vai liberālo līniju, vai tur, teiksim, kaut kā savādāk, vai nekas atkal, diemžēl, šobrīd pasaulē iezīmējas kā tāds risks. Bet, ka mēs varam, varbūt, piedzīvot to, ka mēs izaugam līdz līmenim, kurā mēs atkal sākam viens otru dzirdēt. Paldies. Tad, lai jums izdodās sagatavoties šim 17. gadam un visiem šiem pasākumiem, atgādinu klausītājiem, ka pie mums šeit studijā, Radio Marija Latvijas studijā, ir Indulis Paičs, Rīgas Lutera draudzes mācītājs, un jūs varat uzdot arī savus jautājumus mācītājiem, rakstot īziņus uz tālruņa numuru 266-77272 vai arī rakstot e-pastu uz studiju radio at rml.lv. Ir dažas jūsu īziņas pienākušas, un tas mēs nolasīsim un atbildēsim pēc dziesmas. Kā meklēji ceļu uz manu dvēseli, paldies, kā neatraidīji nekad. Paldies, tās, kā atradi mani pamestu grūtsirdī, dzīvi ar prieku pilīji. Paldies! Vēlos tevi slāvēt, Tēvs, katrā mirklī, ko man dāvājis tu. Vēlos tevi pielūt, Kungs, ar katru vārdu, kas pārlūpā manā. Māci man par to, cik bezgalīgi brīnišķīgs esi tu, jo es vēlos dziedāt tev mūžīgi. Paldies, ka acis man atvēri, redzēt tevi radīto pasauli, redzēt, cik varens un lielisks esi tu, Dievs. Paldies par spēku, ko dāvāji, mieru, ko pārpārēm izlēji. Paldies, ka devi ne tā kā pasauli. Vai arī tu vari palikt šeit? Jā, esam atpakaļ studijā. Varat palikt šeit kopā ar mums. Tā gan bija ziņa veltei. Tālruņa numurs īziņām 266-77272. Varat uzdot jautājumus mums šīs dienas viesim Indulim Paičam no Rīgas Lutera draudzes šeit pat Toņkalnā. Un mums ir jau daži jautājumi ienākuši. Jā, un dargie radio klausītāji, mēs no sirds pateicamies par jūsu iesaistīšanos arī par šo jautājumu. Lūgums izskaidrot, kāds ir luterāņu skatījums uz celibātu. Luterāņu skatījums uz celibātu ir tas, ka tā ir Dieva dāvana, tā ir ļoti liela žēlastība, un mēs ļoti labi saprotam, ka nodzīvot visu dzīvi celibātā, tam godīgi sekojot, ir ļoti sarežģīti, tas ir liels izaicinājums, un tāpēc mēs uzskatām, ka tā ir, kā arī Kristus pats saka, kaut tā ir kāda dāvana, kas ir Dieva dota. Savukārt mēs uzskatām, ka mācītājam tas nav obligāts priekšnosacījums, ja kāds to sajūt kā aicinājumu, tad, protams, viņš to var darīt, bet tas, mūsuprāt, nav obligāts priekšnosacījums tam. Tā droši vien ir vienīgā atšķirība, bet mēs izturamies ar vislielāko cieņu pret pašu šo te aicinājumu un šo iespēju. Tātad tādā ziņā mēs to
novērtējam kā tādu lielu upuri. Vienīgais, ko vēl gribu teikt, ka, piemēram, nodzīvot savukārt visu dzīvi monogāmā laulībā, esot tam uzticīgam, droši vien ir arī, ne, nu, neteiksim, ne mazāks, bet, nu, katrā ziņā tas arī ir pietiekami liels izaicinājums. Tā kā šajā ziņā mūs visus Dievs aicina uz lielu vērību, uzmanību un askēzi, es pat atļaušos teikt šajā jautājumā. Un ir arī luterāņu vidē mācītāji, kas ir bez sievām? Jā, tāda izņēmuma ir, un mēs vēlreiz sacīšu, teiksim, ka tas ir viņu individuālais ceļš, un tā ir viņu iespēja tā izvēlēties to darīt. Mums vairs nav jautājumu, tad atgādinu klausītājiem, ka jūs varat rakstīt īziņas uz tālruņa numuru 266-77-272 vai arī rakstīt e-pastu uz radio@rml.lv. Jautājums tālāk, tad kāda ir luterāņu vīzija par šo vienotību, jo vakar arī šajā ekumeniskajā dievkalpojumā bija luterāņi un kāds ir tas mērķis vai kas varbūt ir tie kopīgie pamati, uz kuriem jūs redzat, ka jūs varat būvēt šo ekumenismu, šīs savstarpējās attiecības ar citiem kristiešiem? Mm. Es sacītu tā, ka uz to jautājumu var praktiski un arī mazliet formāli atbildēt. Un es domāju, praksē mēs redzam, ka tā galvenā lieta ir, ka mēs, kā es mazliet arī faktiski pieminēju, mēs sastopamies viens iepretī otram ar to sajūtu, ka mēs visi esam mācekļi. Es domāju, ekumenismu lielākais apdraudējums ir kaut kāda iedomība un sajūta, ka man vairs nekas nav jāzina, man nekas vairs nav ko mācīties, es jau visu zinu un visu māku. Tanī brīdī, protams, man ir iespēja, vislielākā iespēja būt konfliktā ar visiem pārējiem. Ja mēs varētu nonākt līdz tādai pazemībai savā ziņā un līdz tādai sajūtai, ka mums ir kāds kopīgs uzdevums, es domāju, praksē tas ir ļoti svarīgi. Un šeit Latvijā, protams, ekumeniskā situācija ir īpaši unikāla, jo atrodoties arī zem ārējā ideoloģiskā spiediena padomju laikā un arī citu varbūt vēsturisku apstākļu dēļ, šeit nav vienas tādas absolūti dominējošas konfesijas un savukārt šīs visas konfesijas ir sastapušās ar vajāšanām, un tas ir mūsu spiedis sadarboties praktiskā līmenī. Šeit Latvijā mazāk varbūt ir tādu formālu dokumentu, kur tagad ir vienošanās un tādi milzīgi teoloģiski izvērsumi, bet praktiskā līmenī, es domāju, darbs notiek, un par to ir ļoti liels prieks. Kas attiecās uz teoriju, tad mūsu pašu ticības apliecības un senie dokumenti saka, ka, lai baznīca būtu vienota, ir vajadzīga tikai būtībā viena vai, nu, teiksim, divas lietas, kas ir absolūti cieši saistītas. Proti ir jābūt izpratnē par evaņģēliju, respektīvi vienotai izpratnē par evaņģēliju, un vienotai izpratnē vai vienotai pieejai tajā, kā mēs dalam un lietojam sakramentus. Un tas nozīmē to, ka faktiski luterāņi sacītu, ka baznīcas pamats ir skaidrais evaņģēlija pasludinājums. Ja tajā mēs esam vienoti, tad viss pārējais, kā jau sacīju, ir, nu, kā mēs saucam, adiaforas, tātad respektīvi klāt pieliktas svarīgas, nozīmīgas, interesantas, vērtīgas lietas, bet centrs ir šis viens punkts. Vai mēs saprotam, ka mēs tiekam izglābti Kristus upuru dēļ, mēs tiekam izglābti Kristus dēļ, nevis kaut kādu mūsu pārējo darbību, hierarhiju vai vienalga kā cita dēļ. Ja mums ir pilnīga skaidrība par šo punktu, tad mums ir pamats runāt, ka mēs atrodamies uz jau kaut kādas ļoti svarīgas kopīgas platformas. Un tālākais ir jautājums tikai par to, kā var būt tīri praksē šo principu, ko mēs varbūt arī visi apliecinam, nu kā tad mēs viņu īstenojam, vai ne? Un tas tad ir darbs teologiem, tas ir darbs mums visiem vienam otru pazīt, vienam otru, teiksim, saprast, nepārprast. Ļoti bieži ekumenismā mēs cīnamies ar, kā angļi saka, salmu vīriem vai putnu biedēkļiem, vai ne, kur mēs paši izveidojam priekšstatu par to otru konfesiju, un tad mēs viņu cītīgi apkarojam, un nesaprotam, ka varbūt īstenībā pat tā konfesija tieši tāpat domā, ka tas ir galīgi garām, jo viņam tā nedomā. Tā kā informācija, zināšanas, dialogi, tas ir bijis ļoti svarīgi. Un es tikai atgādināšu, ka tieši luterāņi ir arī bijuši tie, kas pirmie ekumenisko procesu tā pa īstam veicināja un aizsāka. Un šādā ziņā es atkal lepojos ar šo lietu, jo man liekas, tā ir tāda laba pazīme, zīme. Un tas ir ļoti nozīmīgi man kā luterānim saprast, ka Kristus, kā jūs arī sākumā teicāt, lūdzu Tēvu par mani un par mums, lai mēs šo vienotību atrastu.
Paldies, un mums ir arī jautājums. Jā, paldies par atbildi. Un šeit ir tāds ļoti ekumēnisks jautājums. Ko katoļi var mācīties no luteriskās baznīcas un ko luterāņi var mācīties no katoliskās baznīcas? Brīnišķīgi, te man vajadzētu kādas pāris stundas, lai visu to uzskaitītu savstarpēji. Jo patiešām, es domāju, mēs varam mācīties ļoti daudz, un tas ir ļoti bagātinoši. Šīs tradīcijas ir ļoti savstarpēji bagātinošas. Es domāju vēlreiz, luterāņi ļoti gribētu lielāku mācīšanos un skaidrību par šo te pamatjautājumu. Proti, ka cilvēkam ir jādzīvo ar pilnīgu mieru sirdī, ka viņa attiecības ar Dievu ir balstītas absolūti viennozīmīgi Kristu. Un ka šis dziļais miers ir tas, ar kuru tu vispār sāc darīt vispārējo. Nevis, ka tu dari kaut ko, lai dabūtu šo mieru, bet tu saproti, ne tas miers tev tiek dāvināts. Un tad tu vari no tā punkta sākt strādāt. Es domāju, ka ko vēl var mācīties nosacīt no luterāņiem ir tas, ka kā jau arī pieminēju, viņi ir bijuši, mēs esam bijuši oriģināli šī te pilsētnieku universitāšu kustība. Lai gan, es domāju, te jau daudz kas ir noticis. Proti, kādu laiku, piemēram, Bībeles tāda akadēmiska pētīšana bija galvenokārt protestantu, luterāņu, dažu citu konfesiju rokās. Katoliskā baznīca varbūt skatījās mazliet savādāk uz tām lietām, bet es šobrīd redzu, ka pētījumi, kas nāk no katoliskās vides, ir pārsnieguši jau faktiski protestantisko pētījumu skaitu, kas nozīmē, ka tā mācīšanās notiek. Un savukārt tas, kas ir mūsu lielais lauks, es domāju, mēs varam mācīties no šīs te ļoti bagātās garīgās dzīves kopšanas, praktiskās, kristīgās, garīgās dzīves modeļiem, lūkšanām un visām tam līdzīgām lietām, par kurām es varu viennozīmīgi sacīt, ka tās arī mani, kā luterāni, ļoti spēcīgi emocionāli uzrunā. Un tāpēc arī, piemēram, šobrīd Latvijas evaņģēlis luteriskajā baznīcā ļoti populāri ir, tieksim, ignāciskā garīguma strāva vai kādas citas lietas, kuras mēs neapšaubāmi pārņemam no katoliskās tradīcijas, no katoliskās konfesijas un vīdes. Un es domāju, ka intelektuāliem cilvēkiem vienmēr pietrūkst tās sirds, un viņiem ir jātīst šis aspekts, un savukārt varbūt otrādi, tas, kur, teiksim, tā sirds ir, tur atkal varbūt ir vajadzīgs vairāk mācīties tās intelektuālās lietas. Bet kā jau es sacīju, mūsdienu pasaulē man vispār liekas, nu, ka tas dalījums nav tik strikts, lai mēs tagad varētu tā sacīt, nu, ka mums tagad, mēs esam intelektuāļi, un jūs nē, vai ka otrādi, mēs tie sirdsalē. Es domāju, mēs visi saprotam, ka laiks ir tāds, kas no katra kristieša prasa maksimālu, nu, atdevi, teiksim tā. Un šādā nozīmē mēs mācāmies visi viens no otra. Paldies, paldies. Es varu arī pieminēt to, ka mani ļoti uzruna arī luterāņu šī sociālā aktivitāte. Ir diakonijas centri, draudzēs, nu tagad arī mums katoļu baznīcā Karitas kļūst ar vien spēcīgāku kustību, bet man liekas, katrā ziņā tā arī ir tāda lieta, ko mēs varam mācīties, šī vēlme sludināt un dalīties ar visu to, ko mums Jēzus ir devis. Paldies! Paldies arī klausītājiem! Jums ir vēl pavisam neliels brīdis uzdot kādu jautājumu. Rakstot uz tālruņa numuru 266-77-272 vai arī rakstot uz radio@rml.lv. Un, jā, atgādinu, ka mūsu studijā šeit ir Indulis Paičs, Rīgas Lutera draudzes mācītājs, un mums ir iespēja uzzināt kaut ko vairāk par luterāņiem un luterāņu baznīcu, un esam noskaidrojuši tātad luterāņu vēsturi, sākot jau ar Lutera šīm tēzēm 1517. Gadā un arī uzzinājuši dažādus uzskatus par luterāņu nostāju dažādos jautājumos un arī par šo vienotību. Varbūt tad saruna iet uz beigām, varbūt jūs gribētu pateikt kādu īpašu novēlējumu mūsu klausītājiem. Jā, nu es vēlreiz sacīšu, ka šī nedēļa un šī lūkšana nedēļa, šī doma par to, ka mums ir jālūdz par mūsu spēju citam citu saprast. Es domāju, ka tā, ko ir svarīgi redzēt, tā nav tāda ideja vai klāt pielikta lieta, kur mēs varētu teikt, nu es esmu kristietis, bet man tas ekumenisms tā nepārāk interesē.
bet ka tā ir lieta, kas pieder pie pašas kristīgās ticības. Kā Kristus ir nācis un mūsu visdažādākos cilvēkus pulcinājis, un atceraties, kā viņš sēdēja pie viena galda ar visdažādākiem cilvēkiem un runāja un pārvērta viņu dzīves. Un es domāju, mans galvenais vēlējums šeit Latvijā kristiešiem ir, ka mēs pieaugtu šajā spējā mierīgi, godīgi, patiesi citam citu redzēt, bez bailēm, bez aizsprietumiem. Un līdz ar to patiešām būtu pateicīgi Dievam par to, cik dažādu viņš šo pasauli radīs. Ka tāpat kā nav divu vienādu koku un nav divu vienādu cilvēku, tā droši vien arī nav iespējams mums visiem būt pilnīgi vienādiem kaut kā tās ārējās formās. Mums ir jānovērtē mūsu tradīcija, bet vienlaikus mums ir jābūt ļoti pateicīgiem par to, ka mēs varam caur saviem brāļiem un māsām ieraudzīt, varbūt un paši pie sevis saprast kaut ko, ko mēs nevarētu, ja mēs būtu vieni paši. Tā kā tā ir tāda milzīga privilēģija, un es vēlreiz teikšu, būt patiesam ekumenistam, manuprāt, nozīmē būt patiesam Kristus māceklim. Un lai mēs visi tajā augam, to gribētu uz novēlēt. Paldies, paldies par šo novēlēm. Tad arī pēdējais jautājums. Jā, bet pirms pēdējā jautājuma es vēlos arī nolasīt kādu klausītāja liecību, ko esam saņēmuši. Slavēts Jēzus Kristus, padomies sabrukuma laikā biju dziļā depresijā. Tagad saprotu, ka jau toreiz biju lielā kristiešu vienotībā, jo lūdzos uz svēto garu, ar aizrautību klausījos par radio mācītāju Jāni Vanagu un Juri Rubeni, un pēc iespējām gāju uz grēksūdzi, pieņēmu komuniju, jo esmu katoliete. Slava kungam! Bet jautājums, ko esam saņēmuši, ir šāds. Luterāņiem ir divi riti, viens no tiem ir copy-paste no Romas katoļu baznīcas, kurš rits ir izplatītāks, A vai B? Kā jūs sacīja, luterāņi ir reformēta katoļu baznīca, un tas nozīmē, ka tas rits, ko jūs saucat par copy-paste, droši vien ir viens no senākajiem, kas ir ticis lietots arī luterāņu baznīcā. Vēlākajos gadsimtos tas ir ticis mainīts, un man jāsaka, ka šobrīd, es domāju, šobrīd mūsu baznīcā dievkalpojuma kārtības ļoti daudzās baznīcās būs aizvien līdzīgākas arī pēc savas ārējās formas taisenajai kārtībai, kas ir, es teiktu, tā nevis katoļu, bet kas ir vispār rietumu baznīcas dievkalpojuma kārtība. Un šādā nozīmē, protams, vēl ar vienu abas divas šīs formas pastāv, bet tieši liturģijas ziņā pēdējos gados, pateicoties arī mūsu arhibīskapa tādām īpašām varbūt rūpēm un interesēm šai ziņā, šī liturģiskā izpratne ir ļoti attīstījusies un ļoti daudzās baznīcās dievkalpojumi kļūst līdzīgi tam, kā tas ir bijis arī luteriskajās baznīcās aizvadītajos gadu simtiņos. Paldies par šo atbildi. Tagad pavisam noslēdzot šo raidījumu, Edgars Mažis runāja par tādu Pārdaugavas brālību. Jūs varbūt varētu paskaidrot. Nu tā tas tiešām ir, ka Āgens kalns un Turņa kalns ir bijuši līdzās un pa vidam ir bijusi, lūk, šeit katoļu baznīca un draudze, un es domāju, tā atkal ir tāda liela žēlstība, ka aizvadītajos gados ir izdevies šiem kontaktiem izveidoties, un šīs trīs draudzes bija tās galvenās, kas to veidoja, tagad mazliet mēs tā kā esam nosacīti paplašinājušies, bet tas vienkārši nozīmē to, ka mēs kā mācītāji vai priesteri nākam kopā, ar zinām regularitāti, lai vienkārši pabūtu kopā. Un no tā, manuprāt, izaug vislabākie rezultāti. Ja? Mums nav pretenzijas kādam kaut ko pārliecināt vai kādam kaut ko uzspiest. Vienkārši pazīt un saprast vēlreiz, mēs ejam līdzi vienam kungam. Katram ir savs uzdevums, katram ir savs spējas, bet mūsu kungs ir viens, un tā ir liela žēlstība. Tad, lai turpinās šī Pārdaugavas brālība un pārtop par visas Latvijas brālību un visas pasaules brālību. Paldies! Paldies, Induli, jums, kā atradāt laiku atnākt šeit pie mums, un paldies arī par labu vēlējumiem mūsu klausītājiem. Un arī jums, klausītāji, paldies par dalību šajā sarunā, paldies par jūsu jautājumiem, paldies, ka klausāties mūsu un paliekat kopā ar mums arī turpmāk. Lai jums jauka šī diena!